Dogs News. Raidījums Latvija Eiropas mājām. Tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien! Labdien! Jā, labdien, Vinkai kungs, labdien! Jums ir liela pieredze strādājot Eiropa parlamenta. Jūsu prātā, ko šis Eiropa parlaments atšķiras no iepriekšējiem? Nu, šis Eiropa parlaments ir politiskāks un politiski raibāks. Un šim Eiropa parlamentam ir lielāki zobi attiecībās ar citām Eiropas institūcijām. Mm-hmm. Viņi spējas jau ir trīs komisāri kandidātus norakt, ja tā varētu teikt. Jā. Un neizskatās, ka viņiem ar to varētu pietikt. Respektīvi, bet citādi, es domāju, viņš ir draibs. Un raibāks tikai līdz šim. Jūsuprāt, vai šai sasaukuma Latvijas pārstāvjiem varētu būt kaut kāda lielāka ietekme, ja varbūt ir kaut kāda cerība kaut ko panākt vairāk Latvijai tieši? Latvijas pārstāvji pirmkārt un galvenokārt strādā savās politiskajās grupās, un viņi ir savu frakciju deputāti, ne obligāti un nevienmēr Latvijas deputāti, un arī viņi intereses var atšķirties dažādu Latvijas deputātu starpā. Līdz ar to es neraudzītos uz šo Latvijas deputātu grupu kā tādu vienotu monolītu un tā. Atsevišķos jautājumos, jā, tur būs sadarbība, tur būs solidaritāte un kaut kāds kopīgs rīcības. Bet es nedomāju, ka vai mēs varam runāt par tādu vienotu Latvijas delegāciju Eiropas parlamentā, un arī par to nevajag tā būt. Priekš tā ir politiskās partijas. Nu, protams. Ja mēs runājam par prioritātiem, jūsuprāt, kādas to prioritātes ir svarīgas tieši Latvijā, varbūt arī jūsu, teiksim, deputātam, kuram jūs palīdzat? Es to redzu tā, ka Latvijas izaugsmas atslēga nākotnē ir zināšanās balstīta ekonomika, zinātne, inovācijas un tādas lietas, jā. Nevis lētais darba spēks un lētā ražošana. Mm-hmm. Un zinātne ir viena joma, kurā, un pētniecība un inovācijas ir viena joma, kurā Latvija nav pirmajās rindās. Mm-hmm. Ne pirmajās rindās nacionālās politikas īstenošanā uz vietu Latvijā, ne arī lielo Eiropas naudu izmantošanu. Mm-hmm. Un tagad tuvākajos mēnešos būs diezgan liela cīņa par to, vai Eiropas zinātnē, pētniecībai, inovācijām būs ievērojami palielināts Eiropas budžets, vai nē? Redzēsim. Bet, nu, konkrētais deputāts Ziebs katrā ziņā iestāsies par to, ka zinātnē ir jābūt pienācīgam lielākam, krietni lielākam finansējumam, lai tā vilktu visu pārējo ekonomiku. Mm-hmm. Nevis tur izkaisīt pa Eiropas un Latvijas laukiem, visur pa drusciņai, bet koncentrēt tajās jomās un iespējās, kas dod izrāvienu visiem. Jā, no vienas puses jā, var piekrīst, bet, nu, protams, mēs jau zinām, ka nu, tie daudzie uzņēmēji, nu, viņi pieprasa tieši, teiksim, atvieglojumus, lai varētu ievest to lētu darba spēku, tos viestrādniekus, kas, nu, izpild vienkāršus darbus. Ko ar to darīt? Jo no vienas puses mēs zinām, ka mums, nu, pietrūkst to darba roku, bet no otras puses jums ir taisnība, ka jādomā par kaut kādu inovāciju, par zinātni, par investīcijiem. Nu, patiesība jau ir pa vidu. No vienas puses sezonāls darba spēks ir normāla parādība, piemēram, celtniecībā. Uh-huh. Visās valstīs tas nav nekas tāds īpašs, bet ja mēs tādu ilgtermiņa imigrācijas politiku gribētu īstenot, tad noteikti mēs par kritēriju skatītos cilvēku zināšanas izglītību. Studentu importu, studentu piesaiste, zinātnieku, nu tādā ziņā. Es esmu par gudru imigrāciju, un es domāju, ka daudz pasaules valsts to ir pierādījis. Viņi cīnās par talantiem.
talantu piesaiste. Nevis masveidīgi, bet talantu. Un talants ir deficīts visā pasaulē, faktiski. Nu, protams. Un es domāju, tur mums ir jāsīnās. Bet, nu, cik es sapratu, pagaidam nav zināms, kāds būs tas eurofondu apjoms, kas varētu nonākt. Nē, nav Latviju. Zināms, nav zināms, jo dalība valstis, kuras ir galvenās noteicējas par to, kā tas Eiropas Savienības budžets būs, viņas nav vienojušās, un ir skaidri redzams, ka tās, kuras ir lielākās un kurām būtu vairāk jāmaksā, tīpaši tagad, pēc Lielbritānijas aiziešanas no Eiropas Savienības, jā. Viņas nav gatavas strauji kāpināt to savus iemaksas. Nu, piemēram, Vācija, jā. Tā kā būs tieši dalību valstu starpā ļoti lielas sarunas par to. Parlamentam tur, protams, ir loma pēc tam, jā. Bet, nu, skatīsimies patiesībai acīs. To nauda rodās dalību valstīs, un beigās arī dalību valsts nosaka. Protams. Cik tas sametīsies Eiropas budžetam. Un viņi sametās, tagad viņi strīdās, vai samesties 1% no nacionālā kopienākuma, vai 1,1, vai 1,3. Bet tās, protams, ir trīs lielas starpības, kā pie mums desās. 1,1 vai 1,3 tas ir. 1 triljons vai par 100 miljardiem vairāk, vai par 300 miljardiem vairāk. Īpaši runājot par Vāciju, nu pieņemsim, vai par Franciju, vai ne? Jā. Un tas 0,1% šur vai tur būs ļoti nozīmīgs tam, vai, piemēram, zinātnes un pētniecības finansējums būs lielāks vai nē? Ja mēs runājam par jaunu Eiropas komisijas sastāvu, von Leinas priekšgalvē, jūsuprāt, vai šīs jaunais Eiropas komisijas sastāvs būs vairāk aktīvs ar politika nekā līdz šim, teiksim, nu, cik es sapratu, pēdējā laika Junkera kungs, varbūt viņš bija pārāk aizņemts ar Brexitu, bet, nu, kaut kādas aktivitātes, teiksim, starptautiska arēna, nu, bija ļoti mazas. Es teikšu tā, es nezinu, vai viņi būs aktīvāka globālajā diplomātijā, tajā klasiskajās ārlietās. Jā. Ja? Bet viņa noteikti un neglābjami būs aktīvāka Eiropas kā starptautiska, strateģiska vienības un savienības spēka parādīšanā. Nu, piemēram, tādā jomā kā eiro, kā valūtas spēks, kā norēķinu instruments spēks. Piemēram, Eiropas Savienības kā milzīga tirniecības partnera spēks ietekmēt pasaules politiku caur to, kādu tirniecības politiku mēs īstenojām. Respektīvi, es esmu skeptisks par kaut kādiem milzīgiem tādiem diplomātijas sasniegumiem vai ļoti lielu progresu militārās integrācijas jomā un attiecīgi spēki projicēšanā ārpus. Bet es redzu, ka Eiropas Savienībai ir nepieciešamība un komisijas vadībai ir griba šo ekonomisko spēku, šo ekonomisko varu pasaulē apliecināt īstenot. Pretējā gadījumā Eiropa ir lemta neglābjamai atpalicībai no Ķīnas, Amerikas un ļoti arī sarežģītā situācija attiecībās ar Krieviju, ja nebūs šīs ekonomiskās dinamikas. Protams, nu vēl, mēs vēl nezinām, ar ko tas beigsies, tas Trumpa politika, nu tirdzniecības ekonomiskas jautājumas, jā. Nu tieši tāpēc, arī tieši kontekstā ar to, ka tā tirdzniecības noteikuma sistēma tiek sārdīta, pārstrādāta un faktiski nolikt uz kaut kādiem jauniem, vēl nezināmiem pamatiem, noteikumiem, ir Eiropai pēdējais laiks kaut kā rīkoties šajā ziņā, nu, kopā. Un tā labā ziņa ir, ka līgumi to ļauj. Līgumi to ļauj un arī prakse faktiski jau ir politiku un Eiro politiku īstenot kopā, nevis tur pēc konsensa principa bezgalīgi bīdot komercu vienā deklarācijā politiskajā, kuru beigās arī neviens neīstenoja. Tādā ziņā, šajā ziņā vismaz Eiropas Savienībai kā ir zobi, tāpat kā mēs par Eiropas parlamentu runājām, jā, ir zobi. Šeit Eiropas Savienībai tirniecībā un Eiro pielietošanā ir zobi, kuru viņai šobrīd tā reāli nav militāru un tā.
Ja mēs runājam par Brexitu, nu, protams, grūts jautājums, ar ko tas viss beigsies, bet jūsuprāt, vai nu, šajos termiņos jaunas, kas tagad ir nozīmētas, vai izdosies vienoties, lai Lielbritānija varētu izstāties, nu, teiksim, ar kaut kādiem līgumiem ar nosacījumiem? Ne, nu, vienošanās ir panākt. Tas, ko mēs nezinām, vai tā Jā. Vienošanās tiks apstiprināta, respektīvi, vai Briti apstiprinās to vienošanos, ko Johnsons panāca, mm-hmm. un tad tā, nu, tiešām izstāšanās notiks 30. Janvārī uz šiem nolīgtajiem notikumiem, noteikumiem, yeah. vai arī vēlēšana rezultātā decembrī tur izveidosies kaut kā tics vairākums, liberāļi un sociāldemokrāti un kas vēl. Jā, ja? Nav izslēgts arī tās variants, jā. Nav izslēgts tās variants, tad viņi to lietu atliks vēl tālākā nākotnē, vai nu rīkos otru referendumu, vai atvērs atkal sarunas par noteikumiem, jā, teiksim, tuvāku sadarbību. Bet tas viss ir Britu vēlētāju rokās. Tādā ziņā tā 12. Decembra vai kurā nu datumā tās vēlēšanās būs decembrī, nu, 12. Viņas iezīmē, 12. Jā. Jā. Viņas iezīmēs, vai, tā, vai tas būs. Būtībā tas ir savdabīgs referendums par Johnsona vienošanos ar Eiropas Savienību, jā. Un, ja Johnsonam nebūs vairākums, tad arī būs kaut kāds atkal cits darījums. Kā es neprasiet, man domāju, ka paši Briti neviens darīja. Protams, jā. Bet, nu, teoretiski nav izslēgts arī, ka būs otrais referendums, un varbūt Lielbritānija nemaz tad neiztasies no Eiropas Savienības. Arī tāds scenārijs varētu būt, vai ne? Nu, tāds scenārijs ir iespējams. Es gan personīgi domāju, ka izstāšanās tomēr notiks, jo kaut kā tāda man sajūta, ka Briti paši noguruši no šīs bezgalīgās neizstāšanās. Mm-hmm. Protams, nu, jā. Bezgalīgās izstāšanās un bezgalīgās neizstāšanās. Nu jā, pie tam, protams, ka tas ietekmē arī Lielbritānijas ekonomiku un mūs visus, jā, cik es saprotu, jā. Un bez tam es domāju tīri politiski tādā vēlēšanu ziņā. Mana prognoze ir, ka Johnsons ar Farāģu spēs atrast kaut kādu darījumu savā starpā. Kas ļaus viņiem to vairākumu tomēr nodrošināt. Jo, ziniet, Lielbritānijā ir tā vienmandātu sistēma, tur neobligāti tie parlaments atspoguļot to balsu skaitu visā sabiedrībā kopumā. Tur ir svarīgi, kurš katrā konkrētā iecirknī uzvar, jā. Mm-hmm. Un attiecīgi man tāda prognoze ir, ka tā izstāšanās nometa būs organizētāka savā vēlēšanu stratēģijā un taktikā nekā Eiropas Savienībā palicēju nomet. Nu, tas ir mans tāds prognozes, bet nu, varbūt es atradam. Varbūt tāds pēdējais jautājums jūsuprāt, nu, ja mēs runājam par to Gretu Thunbergu, par ko tagad visi runā, vai patiešām tas bija tād, nu, es nezinu, realistiskais tāds signāls no jauniešiem, ka situācija ir diezgan tāda kritiska, gandrīz jau katastrofāla, jeb tas ir kaut kāds politprojekts vispār? Redziet, viens otru neizslēdz. Jā. Tas var būt gan. Jo situācija patiešām ir kritiska. Mums ar jums, abi, laika pietiks. Cev, jā. Šīs zemeslodes. Jā. Jā. Mūsu bērniem var būt, bet nu mazbērniem šādā garā turpinot nebūs vietas un laika uz zemeslodes. Nu, tas ir zinātnieku, nevis Grets Thunberg sacīja. Mm-hmm. Un es ticu zinātnē, un es ticu tā, ka ir diezgan radikāli un ātri tās lietas jādara, taiskaitā atstājot iespējams parādu mūsu bērniem. Parādu, kas viņiem būs jāmaksā, bet vismaz viņiem būs planēta Zeme, uz kuras dzīvot. Jā. Potams, jā. Tā pārēja uz ekonomiku, kas ir taupīga, enerģijas taupīga un izmēršana. Neveidojoši. Viņi būs dārgi, jā, un tas te jādara uz parādu, bet, nu, ja mēs to neizdarīsim, tad, nu, žēl, mums pietiks tiešām. Nē, nu, skaidrs, bet es domāju, ka tas vairāk, tomēr, vairāk tāda problēma tiem lielvalstiem, nevis Latvijai, jā, tiem CO2 izmešiem, jā?
Nē, protams, bet ik vienam ir roka jāpieliek, un mazām valstīm arī ir balss, un mazām valstis arī var ņemt vārdu, un mazas valstis arī veido straumi. Greta Thunberg ir mazs cilvēks no mazas valsts, bet viņai ir liela balss un liela ietekme, un tas to rāda, jā. Ja? Mm-hmm. Tā kā es domāju, ja lieta ir liela, tad arī maza valsts un maza balss spēlē lomu. Protams. Paldies jums, Petris Vinklis bija mūsu šodien pa telefonu